2022. gada decembra mēnesis iesākās sniegaini, skaisti un balti. No debesīm visapkārt lidoja sniegpārslas. Tas vēl joprojām nav beigušas lidot. Arī Madonas novada ļaudis ir kā sniegpārslas. Gadi iet un iet, bet mēs neapstājamies. Mēs nebeidzam lidot. Katrai sniegpārslai ir savs mērķis, virziens, kur tā grib nonākt. Noteikti tev arī ir kāds mērķis vai sapnis, kuru vēlies piepildīt. Esi kā sniegpārsla, lido tam pakaļ. Kad sniegpārslas lido, tās nonāk arī uz zemes. Tās salīp kopā ar citām sniegpārslām un veido kupenu. Madonas novads ir tā kupena. Mēs veidojam vienu veselu, tāpēc samīļojiet savu ģimeni, draugus, sakiet, ka tos mīlat. Mēs taču esam viens vesels. Lai jums, mīļie, 2023. Gads nes prieku, laimi, veselību un jaunus sapņus. Es jums novēlu būt kā sniegpārslām, neapstāties un turpināt lidot. Laimīgu jauno gadu!